Nu, tas man būtu īsumā viss. Es ļoti ceru, ka pēc gada es tomēr ar lepnumu varēšu stāvēt jūsu priekšā un teikt, ka valsts kontrole logi rāda kā piemēru. Jo šogad valsts kontrole teikusi, ka viņiem nav kāda piemēra, kas būtu pašvaldību pārstāvju. Paldies par uzmanību. Un organizēšana, kas ir atbildīgs par šo procesu? Saskaņā ar likumu, ar iestādes grāmatības kārtošanu ir atbildīgs iestādes vadītājs. Bet mūsu gadījumā par visu kopējo pašvaldību, protams, ir atbildīgs vienas priekšsēdētājs. Tur arī stāvus gan uz valsts kontroli, gan nepieciešams arī uz sēmas. Jo mums šīs visas iestādes ir padomīgi. Tur, kur ir viena iestāde, kas vairāk ir privātā sektorā, tātad tur atbildība gūstās uz šo iestādes padomīgi. Valsts kontrole pavērtēs, gribot jūs ziņojumu palasošo aktu par valsts kontroles revīzijas laikā konstatētajiem dokumentu noformēšanas jautājumiem. Vai šobrīd? Pirmajām tādiem pašiem ceļiem ir pavērtēts ceļu uzturēšana dabā un atbilstīga dokumentācija. Vai šobrīd mēs runājam tikai par dokumentu noformēšanas kvalitāti? Valsts kontrole, kā jūs arī redzat ziņojumos, ir norādījis, ka mums nav visi izdevumi saistīti ar konkrētiem ceļiem. Mums bija savs skaidrums un arī iebildumi pretī valsts kontrolē, ko lika gan pagasti, gan tie pārstāvētāji, kas mēs bijām. Valsts kontrolē, ka visos gadījumos jau mēs nevaram pateikt, ka tie vai citi izdevumi, kas ir automašīnu remontmateriāli un vēl viss kaut kas ir attiecināmi uz konkrētu ceļa posmu nosaukumus. Bet šeit nav runa par to, ka tie ceļa posmi būtu jānosauk, bet ir runa par to, ka mūsu tie akti, kas visi ir valsts kontrolē, un mēs te neko jaunu nevaram iesniegt viņam, lai aizstāvētu savu pozīciju, ka mums ir taisnība un tie līdzekļi ir norakstāmi, kā tas ir Magdalēnas gadījumā gan par tiem kartīžiem printeram, kur mēs pat sākām skaldīt matus, ka vēl tas printers tiešām tur neko nedarā tam autoceļam, un vai katru dienu pēc katra, teiksim, ceļazīves drukāšanas tam printeram tas kartīžs ir jāņemārā. Pat itālu valsts kontrole ir aizrunājusies, bet viņiem nav pieņemams tas, kādā veidā mēs noformējam attaisnojumu dokumentus. Tā kā te strīds nav tik daudz par tiem ceļa nosaukumiem, kas tur arī dažkārt parādās. Tur, kur mēs ņemam atpakalpojumus, tur, protams, tie ir ceļa posmi svarīgi. Kādus ceļa posmus par greiderē, par kādiem tīra sniegu, bet tur, kur mēs izmantojam savu tehniku un norakstam kaut kādas izmaksas, vai garažām, vai darba algas, tātad mēs nevaram nespējām ar saviem dokumentiem pierādīt, ka šie līdzekļi tiešām ir attiecināmi uz ceļa fondu. Šobrīd pēc jūsu teikās, ka faktiskie darbi ir veikti, valsts kontrole ir iebildumi par faktisko darbu veikšanas apjomiem, par ticamību. Viņi nevar būt pārliecību ar mūsu dokumentiem, ka tiešām tie darbi tur ir izdarīti. Tad vēlreiz, tad valsts kontrole savā aktā norāda to, ka nav iebildumi pret veiktajiem darba apjomu par veikto darbu kvalitāti, ir iebildumi pār dokumentu noformēšanu un ticamības pierādīšanu. Tāpatā, jā, jo tur jums ir ziņojumā arī ļoti daudz puslapa ar atsaucēm, un tur ir norādīti visi rēķini, un mums vienkārši skaidrojums neiztur kritiku, ka mēs gribam izstāstīt to, kas tajā dokumentā nav redzams, un kur es neko nevaru vairāk ne jums palīdzēt, ne saviet. Jā, jautājumu nav. Paldies.